Un ko viņi izjuta stāvot pāri bailēm par iespējamām represijām? Augstākās padomes deputāti bija tie, kuri pirms 33 gadiem nobalsoja par neatkarības atjaunošanu. Šodien, atminoties to dienu, visi uzrunātie atzīst, tas bijis viņu dzīves lielākais lēmums un sasniegums. Viņi šodien atgriezās Saeimas namā. Stāsta Dāvids Freidenfelds. To, kas un kā notika, augstākās padomes deputāti atceras spilgti. Bija emocionāli pārdzīvojumi, bailes par savu un savas ģimenes drošību, bet bija skaidrs, ka cits balsojums nav iespējams. Es zināju, ar ko es riskēju. Un ja kaut kur kaut kādas komunistiskās varas iezīmes vēl būtu saglabājušās, tad es nebūtu saglabājies. Tā bija augstākā pilotāža manā dzīvē, augstākais lidojums. Par kuru, lai nu kā toreiz bija, bet es nenožēloju nevienu minūti. Es sēdēju pirmajā rindā, jo mani bija ielikuši balsu skaitīšanas komisijā. Brīžiem nevarēja redzēt to protokolu lasītāju, tāpēc, ka žurnālisti jūra bija priekšā. Visi stāvēja, visiem vajadzēja nobildēt. Un otrs, ka aiz loga skanēja tā cilvēku līdzskaitīšana. Ja. Liekas, ka tas bija lielākais darbs, ko es izdarīju savā dzīvē. Viņš nebija tik varbūt ilgs un nebija varbūt tik krāšņs un plašs, bet rezultāts ir labs. Padome nobalsoja par Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas deklarācijas pieņemšanu, gadu vēlāk par neatkarības un satversmes atjaunošanu. Par to, kādiem politiķiem vajadzētu būt šodien, viedokļi atšķiras. Tomēr padomes deputāti uzsver, ka tāpēc jau balsoja, lai būtu šī demokrātija. Tas bija tikai instruments, ko iedeva cilvēkiem. Tālāk, kā tu viņu lietos, tā ir tava darīšana. Tev ir tiesības to darīt. Un to viņi tajā brīdī dabūja. Tam neko vairāk. Viss Austrumu Eiropas valstis gāja ļoti sarežģītu ceļu. Un neviens nav nekur ne tālu priekšā, ne tālu aizmugurē. Mēs apmēram vienādā situācijā visiem pārējiem. Un tas ceļš ir grūts, bet viņš ir pareizs. Mēs ar ļoti maziem upuriem tikām ārā no tās melu un naida impērijas, kura vēl ar vienu dzīvot ar Austrumos. Jā, un šobrīd mūsu vietās sit Ukraiņas, Gruzīņas, Moldāvas, kur nekas vēl nav beidzies. Ja. Augstākās padomes deputāti Latvijai novēlas spēcīgus demokrātiskus deputātus, kur ir savas atbildīgās nozares profesionāļi. Un iespējams pats svarīgākais – tautai būt vienotai. Dāvids Frenefelds, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.